Nevienmērīgais nodokļu sloks Baltijas valstīs bieži tiek piesaukts kā viens no mūsu valsts uzņēmumu konkurētspēju mazinošiem faktoriem. Tāpēc darba spēka nodokļu mazināšana arī tiek apspriesta līdz ar citām nodokļu sistēmas iespējamajām izmaiņām. Taču kopā ar mūsu tuvāko kaimiņu valstu nodokļu slogu iedzīvotājiem liecina salīdzinošs pētījums. Tāds ir tapis Svedbank Finanšu institūta paspārnē un institūta ekspertē Vija Kropa esam aicinājuši uz interviju. Labrīt! Labrīt! Nodokļu slogu salīdzinājums Baltijā tā nav jauna tēma, vismaz arī jums tādi salīdzinājumi ir bijuši vairāk kārt, un te var teikt, jauns pētījums jau zināmā tēmā, tāpēc arī noteikti vēlamies sākt ar precizējumu. Tātad runa ir tieši par darbaspēku nodokļu politiku un konkurētspēju, ko tas ietekmē. Jā, mēs parasti Finanšu institūtā cenšamies tādās vienkāršā valodā skaidrot sarežģītas lietas. Šajā gadījumā jāteic, tēma pietiekami sarežģīta, ka pat vienkāršiem vārdiem runājot nav nemaz tik viegli to izskaidrot, bet tas mērķis ir patiešām paskatīties, nu kā tad mēs izskatāmies pret saviem kaimiņiem tuvākajiem Lietuvu un Igauniju tieši, nu no tāda darbaspēku nodokļu sloga aspekta. Jā, nu ko mēģināsim tomēr tiem maksimāli vienkāršajiem vārdiem. Kā tad mēs izskatāmies? Uzņēmēji visu laiku saka, mums ir ļoti augsts darba spēka nodokļu sloks. Tas mums ļoti traucē, tas mazina mūsu konkurētspēju. Vai tā ir taisnība? Un kāda tad ir tā atšķirība? Nu, jāatzīst, ka uzņēmēji nemelo. Jā, šeit mēs viņus melos absolūti nevaram pieķert, jo patiesi mēģinot salīdzināt nodokļu slogu diviem dažādiem algu līmeņiem, piemēram, tādam zemākam līmenim 750 eiro pirms nodokļu nomaksas vai pat augstākam līmenim, kas jau ir tā kā tādas vidējos ienākums raksturo Baltijas valstīs 1500 eiro pirms nodokļu nomaksas, nu rēķini kā gribi, Latvijā tie kopējie darba spēka nodokļi ir visaugstākie. Protams, ja ņemsim paskatītos, cik tad sanāk uz rokas saņemt katram šādas algas saņēmējiem, nu tad varētu šķist, ka nu, nemaz tik slikti nav, mēs tajā Latvijā gozējamies tā pa vidu, ja? Jo vismazāko algu uz rokas, pieņemsim, saņem Lietuvā, nu, ja paņemtu to pašu 750 eiro pirms nodokļu nomaksas. Bet tur ir viena būtiska niance, ar to neto algu vien jau nevar pateikt, kam tad ir tas kopējais nodokļu sloks vislielākais, jo nodokļus maksā, kā mēs zinām, gan darbinieks, gan arī darba devējs. Un ja mēs skatāmies par tādu kopējo nodokļu slogu un konkurētspēju skaidrs, ka uzņēmējs rēķinās tās kopējās izmaksas, kas tad uzņēmējiem vispār gala beigās ir jāsamaksā. Visas puses, gan darbaņēmējs, gan darba devējs. Bet šī dinamika nav mainījusies, ņemot vērā, ka šis nav pirmais gads, kad jūs šādu salīdzinājumu veicat. Nu, vismaz tuvāk mēs piekļūstam vai vēl tālāk atkrītam prom no ļoti labs jautājums, jo nu tik daudz, cik es atceros, tā dinamika vienmēr ir bijusi vairāk vai mazāk tā, man diemžēl tajā virsrakstā ir jāliek, ka joprojām Baltijā, Latvijā mums ir augstākais nodokļu sloks, bet par to pietuvošanos, nu pirms pāris gadiem mums bija tā grandiozā nodokļu reforma, kad bija būtisks izmaiņas, ka parādījās šis diferencēts neapliekamais minimums, kad mums parādījās tādas ienākumu nodokļu likmes, kas kļuva lielākas, jo lielāki ienākumi. Nu, un tad es teiktu, ka ar visām šīm rokādēm maz drustiņi mēs sākam pietuvoties. Es teiktu, ka virzība ir tādā pozitīvā virzienā, ja mēs kustāmies. Bet jāatzīst, ka tie kaimiņi kustās, viņi jau arī nestāv uz vietas, un viņi patiesībā kustās nedaudz ātrāk. Vai varat iezīmēt procentuāli, kāda ir atšķirība Latvijā, Lietuvā, Igaunijā? Redz, tas atkal ir viens no tiem sarežģītajiem momentiem, jo mums ir tās progresijas, kas nozīmē, jo lielāki ienākumi, jo tur tādi lielāki nodokļi sāk uzreiz arī ieslēgties. Un tad attiecīgi dažādiem algu līmeņiem tie procenti arī ir atšķirīgi. Nu, pieņemsim pie 750 algu līmeņa, kas ir pirms nodokļu nomaksas, kopējais nodokļu sloks Latvijā būtu 33%. Mūsu kaimiņu valstīs tas ir zem 30%. Ja mēs skatāmies algu 1500 pirms nodokļu nomaksas Latvijā, kopējais nodokļu sloks jau ir 41%, jo, kā mēs zinām, jo lielāka alga, lielāka nodokļa ir jāmaksā no tās. Mūsu kaimiņu valstīs tas ir zem 40%. Ja? Nu, tad redzam, ka nu, tomēr mēs tā iepaliekam. Viena būtiska niance, kad mēs tā kā noķeram igauņus, ir tajā brīdī, kad darbiniekam ir reģistrēts apgādājumais.
Tad sanāk, ka mēs tā kā sasniedzam, jo nu, Latvijā ir šie te atvieglojumi jau no pirmā bērna, pieņemsim pirmā apgādājuma. Igaunijā no otrā tikai. Igaunijā no otrā, un turklāt tā sistēma atkal ir sarežģītāka, jo viņi tikai reizi gadā to saņem kā pārmaksātā iedzīvotāju nodokļu formātā. Viņiem katru mēnesi tas nepiemērojas. Lietuvā šāda atvieglojuma nav vispār, bet negribas arī ar šo beigt to stāstu. Savukārt, ja tad mēs salīdzinām visus pabalstus, kas ir saistīti ar bērniem, proti ģimenes valsts pabalstu, ja? Jo nu, lielākoties apgādnieks ir apgādībā mums ir bērns visticamāk. Nu, tad atkal mēs paliekam, nu, mēs iepaliekam gan Lietuvai un būtiski iepaliekam Igaunijai. Viens būtisks aspekts, uz ko uzsver Latvijas Brīvo Arodbiedrības Savienība, runājot par gaidāmām nodokļu izmaiņām, kas arī tagad tiks apspriests valdībā, arodbiedrības prasa gan celt tātad neapliekamo minimumu, gan arī celt minimālo algu, uzsverot, ka ar minimālo algu mēs arī krietni atpaliekam gan no Lietuvas, gan no Igaunijas. Cik būtiski būtu tas? Tā ir tiesa. Šobrīd Latvijā minimāla alga ir 620 eiro, tā pati minimāla alga Lietuvā ir 840 eiro un Igaunijā 725. Mēs zinām, ka no nākamā gada jau ir pieņemts, ka Latvijā minimāla alga tiek celta uz 700 eiro, bet mēs redzam, ka jau šobrīd mēs ar tādiem 700 eiro nesasniedzam savus kaimiņus un ticiet man arī kaimiņi, kā es teicu, tie arī ir gana kustīgi. Ja? Viņi nestāv uz vietas. Tāpēc es teiktu, nu, ka joprojām mēs arī ar savām prognozēm un ar saviem plāniem uz nākotnes minimālo algu atpaliekam. Un par to neapliekamo minimumu bija ārkārtīgi laba piebilda. Jo es teiktu, ka šis ir lielākais materiāls, ar ko strādāt Latvijā. Jo tas ir tas, kas visbiežāk mūsu nodokļu maksātājiem liek samaksāt vairāk, jo mūsu kaimiņi ar šo te neapliekamo minimumu ir dāsnāki nekā mēs. Jāpiezīmē gan, ka pret minimālās algas celšanu parasti ir diezgan daudz pretenziju tieši no uzņēmējiem, no darba devējiem. Nu, skaidrs, ka no darba devējiem, jā, jo, teiksim tā, nu, algas celšana tikai cipariski vien, nu, teiksim, tā nav tāda mehāniska lieta, jo skaidrs, ka tur līdz jābūt arī produktivitātei. Nu, un es teiktu, ka šīs lietas pilnīgi noteikti jāskatās roku rokā. Ņemot vērā, ka pašāk arī diskusijas noteikti par nodokļu sistēmas izmaiņām, Linda jau pieminēja pāris, ko rosina Brīvo Arodbiedrības Savienība, tad nu, kas būtu iespējams tā Finanšu institūta ekspertīze, ceļvārdi, apsvērumi, ko jūs no savas puses vai tieši, varbūt tieši esat arī ieteikuši kaut kādas ziņas nodevuši tālāk darba grupai vai arī caur rīta panorāmu, kurā virzienā tad būtu vērts skatīties, nu, ņemot vērā to, ko pētījums atkal ir parādījis, ka mums, kā virsrakstā teicāt, joprojām ir lielākais darba spēks. Es labprāt izmantošu ēteru. Labprāt izmantošu ēteru un paudīšu divus viedokļus un divas idejas, ko es labprāt saskatītu. Pirmais, kāpēc Latvijā ir nepieciešams divas progresijas līmeņi. Mums ir gan iedzīvotāju ienākumu nodokļu likme progresīva, tā palielinoties ienākumiem. Mums ir arī vēl viena progresija ar diferencēto neapliekamo minimumu, kas samazinās palielinoties ienākumiem. Es teiktu, mums pietiktu Latvijā ar vienu progresijas līmeni, kaut vai no administrēšanas viedokļa visām pusēm, ar balgas izmaksātājiem, valsts ieņēmumu dienestam, ar pēc tam gada summas saskaitīšanu un tā tālāk. Visiem būtu daudz, daudz vienkāršāk. Un savukārt otra lieta, ko es jau pieminēju, ir šis te neapliekamais minimums, jo īpaši domājot par mazāku algu saņēmējiem, nu, paskatīties piemēru no kaimiņiem, kuri var būt dāsnāki, un iespējams arī Latvija var atrast iespēju, kā to neapliekamo minimumu, nu, nedaudz lielāku padarīt to robežu, līdz kurai to piemēro, jo mums neapliekamais minimums sāk dilt jau no minimālās algas, kas pārsniedz šos te 500 pat eiro, kas pārsniedz, tad mums uzreiz sāk dilt. Nu, piemērā Igauņiem neapliekamais minimums sāk dilt tikai no 1200 eiro algas kā tādas. Un es teiktu, ka tur jau ir daudz, daudz konkurētspējīgāk. Sarunas noslēgumā pavisam īsti, bet tomēr gribēju pajautāt pievienotās vērtības nodoklis, tā, ka tāds karsts kartupelis tiek mētāts pa visādiem lauciņiem un daudz nozaru pārstāvji saka, ka viņi grib samazināt PVN, jo tas palīdzētu uzņēmējdarbībā. Tie ir restorāni, tiek runāts arī iespējams, ka tādā veidā medikamentiem varētu samazināt cenas, nu un daudz arī citu aspektu. Savukārt no politiķa puses bieži vien izskan, ka PVN mazināšana nav efektīva, nu, tieši lai uzņēmēji konkurētspēju veicinātu. Kā mēs izskatāmies ar PVN arī salīdzinot ar kaimiņiem?
Nu, redz, ar to PVN salīdzinājumu ar kaimiņiem un arī par to potenciālo celšanu vai mazināšanu, nu, visticamāk jau par mazināšanu vien, nu, es teiktu, ka tas ir atkal par budžeta ienākumiem stāsts. Un es būtu pozitīvākā virzienā skatīties, ka mēs nemazinām patēriņa nodokļus, bet mēs drīzāk skatāmies, kā mazināt varbūt tādas darba spēka nodokļus. Jo tajā brīdī, kad mēs tērējam, tad mēs arī samaksājam. Ja? Bet darbspēka nodokļi es aicinātu skatīties samazināšanas virzienā drīzāk nekā patēriņa nodokļus. Paldies par ieteikumiem, par ekspertīzi, par apsvērumiem un pētījuma izklāstu. Paldies, ka atnācāt. Paldies. Paldies, liels. Evija Kropinovs, Svedbanka Finanšu institūta, runājot par nodokļu sistēmas, nodokļu sloga, darbspēka nodokļu sloga salīdzinājumu.